Re, viss ēters ir te! ASV prezidentam Barackam Obamam līdz šim tā arī nav izdevies slēgt tā saukto Guantanamo cietumu. Lai gan simtiem bijušo ieslodzīto atbrīvoti un nosūtīti uz dažādām pasaules valstīm, vēl joprojām cietumā ieslodzīti apmēram 90 cilvēki. Vienu no Guantanamo savulaik uzņēma arī Latvija. Šis cilvēks joprojām dzīvo šeit de facto par to, kas viņš ir un kāpēc nonāca Guantanamo, turpina Lindas Loka. Pēc 2001. Gada 11. septembra terora aktiem ASV, toreizējā prezidenta Džordža Buša administrācija pieteica karu terorismam. Drīz pēc tam izveidoja arī ieslodzījumu vietu visiem tiem, kurus amerikāņi sagūstījuši pretterorismu operācijās visā pasaulē, plašāk zināmu kā Guantanamo cietumu. Apmēram pusgadu pēc tā atvēršanas Guantanamo nonāca arī tobrīd 24 gadus vecais Uzbekistānas pilsonis Kamaludins Kasimbekovs. The New York Times publiskotajos dokumentos par Guantanamo ieslodzītajiem lasāms, ka Kasimbekovs bija Uzbekistānas islāmistu kustības dalībnieks. Savukārt, tai esot bijusi saistība ar toreiz vēl ietekmīgo teroristisko organizāciju Al-Qaida. Kasimbekova iespējamais apdraudējums pret ASV un tās sabiedrotajiem dokumentos novērtēts kā vidējs. Aizturētais apgalvoja, ka viņa draugs Abduls Raufs savervēja viņu iesaistīties Uzbekistānas islāmistu kustībā. Pēc savervēšanas viņš pameta Uzbekistānu un devās uz Taģikistānu. Pēc ierašanās Taģikistānā 1999. Gada augustā viņš piedalījās nenoskaidrotā mācību nometnē, kur viņa apmācīja rīkoties ar Kalašnikovu automātu un raķešu granātmetēju. Pēc nedēļas aizturētais devās uz nezināmu vietu Kirgistānā, kur Uzbekistānas islāmistu kustības līderis Naman Ganī bija sagūstījis trīs japāņu zinātniekus. 2000. Gadā Kasimbekovs ar automašīnu, kurā bija ieroču krava, aizbrauc tālāk uz Afganistānu. Turpmākos 10 mēnešus viņš tur strādājis kādā autoremonta darbnīcā. Tad, kad Kasimbekovs pretēji savu autoritāšu iebildumiem bija apņēmies apciemot savu ģimeni Uzbekistānā, viņu aizturēja un ielika vietējā cietumā. Pabijis tajā dažus mēnešus, Kasimbekovs pēc atbrīvošanas it kā garlaicības mākts iesaistījās kara darbībā. Tobrīd Uzbekistānas islāmistu kustība cīnījās kopā ar talibiem pret ASV un tās sabiedrotajiem Afganistānā. Drīz pēc tam Kasimbekovs nonāca amerikāņu gūstā. Apmēram 8 gadus Kasimbekovs pavadīja Guantanamo cietumā līdzās citiem, kuri bija aizturēti par saistību ar teroristiskiem grupējumiem. Taču tad tika atbrīvots. Latvija bija apņēmusies uzņemt vienu no Guantanamo ieslodzītajiem. Šeit ir runa par solidaritāti, par atbalstu. Amerikas Savienotās valstis ir mūsu strateģiskais partneris. Un manuprāt, šis lēmums arī ārpolitiski ir pareizs, tālredzīgs, bet tas nenozīmē automātiski, ka mēs dienu pēc lēmuma griezīsimies pie amerikāņiem ar tādu vienkāršotu teikumu, ka redziet, mēs jums atbalstījām vakar, mums šodien vai kaut ko no jums citu, tā tas, protams, ar partneriem nenotiek. 2010. Gada 22. Jūlijā Kasimbekovs nonāca Latvijā. Viņam piešķīra bezvalstnieka statusu. Kasimbekovs nevarēja atgriezties savā dzimtenē Uzbekistānā, jo tur visticamāk viņš atkal nonāktu tiesas priekšā par dalību Uzbekistānas islāmistu kustībā un divu milicistu nogalināšanu. De facto rīcībā esošajos dokumentos lasāms, ka Kasimbekovs ASV tribunālam bija lūdzis viņam atrast citu mītnes valsti. Jūs minējāt, ka nosūtīsiet mani atpakaļ uz dzimteni, ja tribunāls atzīs mani par kaujinieku, kurš nav ienaidnieks. Taču Uzbekistānā mani sodīs atkal saistībā ar nepatiesām apsūdzībām. Tā nav vieta, kur es varētu atgriezties. Mēs šādus lēmumus nepieņemam. Mēs lemjam par to, vai jūs esat uzskatāms par kaujinieku, kurš nav ienaidnieks, vai nē. Pēc tam valsts departaments izlemj, kur jūs būtu atbrīvojams. Ierodoties Latvijā, Kasimbekovam esot piešķirta dzīvesvieta. Tāpat viņš toreiz paudz apņēmību iemācīties latviešu valodu un ievērot Latvijas likumus. Tomēr to, cik ļoti Kasimbekovs ir iedzīvojies Latvijā, vairs iestādes un iesaistītās amatpersonas neizpauž. Ko mēs saprotam ar integrāciju, cik dziļi un tā tālāk, bet nu, pilnīgi noteikti, ka šī persona nu, nerada bažas mums no teiksim, kaut kādu zinu, drošības apdraudu dēļ, ka viņam ir problēmas ar sevis uzturēšanu tā tālāk. Tā kā, nu, cik plašu viņu draugu loks vai paziņu loks, to es jums nevarēšu pateikt. De facto uzmeklēja vieno Kasimbekova paziņām irākieti Ašrafu Talebu.
Vēl pirms apmēram pusgadu viņš dzīvoja Latvijā, Muciniekos. Talips vēlējās iegūt bēgļa statusu. Pērn vasarā viņam to atteica. Tagad viņš devies uz Vāciju. Parādot Talibam Kasimbekovu fotogrāfiju, viņš nekavējoties atpazīst viņu. Es šo personu esmu saticis vienu reizi. Talips jau kādu laiku bija dzīvojis Latvijā, taču viņa ienākumi bijuši niecīgi, līdz ar to viņš vēlējies atrast kādu darbu. Tad gādā no islamticīgo lūkšanas reizēm Talips saticis Kasimbekovu. Viņš jautāja man, no kurienes es esmu. Es viņam teicu, ka esmu no Irākas. Es pajautāju viņam, no kurienes viņš ir. Es neatceros, ko viņš atbildēja, bet laikam teica, ka no Tadžikistānas vai Uzbekistānas. Mēs runājām arābu valodā. Es viņam pajautāju, vai viņš var man palīdzēt atrast darbu Rīgā, jo es jau tur biju dzīvojis ilgu laiku, bet man nebija naudas. Viņš man ieteica sazināties ar vienu irākieti, kurš ir pavārs. Kasimbekovu viņš raksturo kā atsaucīgu cilvēku. Par Kasimbekovu pagātni viņš gan neko īsti nezinot. Drošības policijā noraida iespēju, ka Kasimbekovs Latvijā būtu radikalizējies atkārtot vai savarvējis citus doties karot uz tuvajiem austrumiem. Uz doto brīdi tādas indikācijas runāt par konkrēto individu nav. Kasimbekovs ir viena no 680 personām, kas atbrīvot no Guantanamo cietuma. Taču pašreizējā ASV prezidenta Barack Obamas sākotnējais mērķis slēgt šo ieslodzījumu vietu, visticamāk līdz viņa prezidentūras termiņu beigām neīstenosies. Sākotnēji uzņemt kādu no Guantanamo ieslodzītajiem atteicās Igaunija. Tomēr pērn tajā nonāca 32 gadus vecais Ahmads Abdels Kaders. Viņš savulaik esot bijis teroristiskās organizācijas Al-Qaida dalībnieks. Arī viņa iespējamais apdraudējums pret ASV un tās sabiedrotajiem novērtēts kā vidējs, tomēr aizturēšanas brīdī to vērtēja kā augstu.